Re, viss ēters ir te! Un šodien pirmo dienu kāds vakcinācijas centrs nav vēris durvis, jo saslimstība konstatēta darbinieku vidū. Vakcinācijas procesa organizētāji pauž, ka šis visticamāk nebūs izņēmums. 15. februārī stāsies spēkā vakcinācijas certifikātu derīguma termiņš, un certifikātu varētu zaudēt vairāki 10 000 cilvēku. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Līdz šim balstu vakcīnu saņēmuši 415 000 iedzīvotāju. Vēl 527 000 ir tiesīgi to saņemt, norāda Nacionālajā veselības dienestā. 15. februārī, kad stāsies spēkā vakcinācijas certifikātu derīguma termiņš, to varētu zaudēt teju 65 000 cilvēku. Mēs jau gada nogalē sūtījām un arī janvāra mēnesī un turpināsim arī sūtīt turpmāk īziņas iedzīvotājiem, kuriem tuvojās certifikāta derīguma termiņš. Tie ir aptuveni nedaudz 65 000 Latvijas iedzīvotāji. Vēl būtu jādodās noteikti līdz 15. februārim un jāsaņem savu balstu vakcīnu. Nogaidīt nedrīkstot, jo ļoti iespējams, ka vēlāk nebūs tik plaša iespēja saņemt poti. Covids izplatās arī pašu vakcinātāju vidū. Var rasties situācija, ka kaut kādos vakcinācijas punktos būs saīsināti darba laiki vai būs mazāk dienas, kad strādās pašvaldības centri. Nāksies, mums šodien pieņemsim vienu vakcinācijas punktu, mēs nevarējam šodien atvērt, jo mediķi ir saslimuši. No šobrīd vakcinācijas pakalpojums sniedzēs cenšas pārorganizēt savus iekšējos resursus, bet, protams, ka, ja šāda tendence parādīsies, tad viņa arī turpināsies. Pašlaik pieprasījums pēc balsts vakcīnas neesot pārāk liels. Eva Juhņēviča to skaidro ar iedzīvotāju vēlmi nogaidīt un to, ka pašlaik ļoti daudz cilvēku ir pašizolācijā. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.